Nu, šodien neliels video jāpastāsta, kā man sajūgs. Sajūgs nojuka, tagad viss ir kārtībā, jo pašam arī jāsatais viss ir. Bet kā es atradu vainu un kā es sapratu, kas ir noticis? Jo bija tā, ka gan iz mājās netiku. Mājās tiku, bet baigi lēnām gāju. Un viss pēc kārtas. Un viss tie, kas tagad domā, oi, tu taču nopirki šito tādu lētāku variantu un tā, un nebrīnies, ka tur viss nekāda lieta vēl nav saplīsusi, nekas. Viss iet čotka, viss ir kvalitatīvs. Nezinu, kas būtu tāds. Tam pašām velosipēdam vācu, ja, ko es nopirku, kas bija dārgais gals. Un tāpatās bija kaut kādi sīkumi, ko vajadzēja tur vēl. Viens spieķis krakšķēja, tad tur viss novērs un viss čotka, bet, gadās. Bet šitas te, pastāstīšu, kas man tur riktīgi bija. Domāju, izbraukt līkumu pa mežu, un mežā pazūd sajūgs, nevar ielikties ātrumā viss. Un sajūgs palika kā ļerpata šitā te drosele, kas kaut tās ričāks vai, kā saka, dieviski ručka, kā lupata. Nav vairs sajūga. Tu nospied un atpakaļ neiet, viņš tāds, ļerpatīgs paliek. Kas ir noticis? Un ātrumā abais nevar ielikt. Viss ir. Atbraucos. Kā saka, braucu un atbraucos. Bet nē, es jau sapratu, ka, lai cik būtu liela problēma, šim modelim Latvijā internetā var dabūt jebkuru detaļu, jebkuru mazāko detaļu, visu var dabūt, un viņas maksā, nedārgi. Tā kā es par to baigi pat nesatraucos, es gribēju saprast, kas noticis. Man pat ir interesanti labot. Es pat zinu, ka man būs daudz jālabos priekšu, un ja kaut kas notiks, es to pats darīšu uz garantijas servisu. Nestumšu, nevedīšu, un par to arī vēl viens stāsts. Ieteikumi arī tādi krimināli, liekas, ka jāsaķer galvu. Brālēns saka, ved uz garantijas servisu, uzreiz jau, tikko kaut kas neiet. Bet kas jūs esat stulbi? Lai es no laukiem šitam dabūtu mašīnu, noīrētu mašīnu uz vienu dienu nevar noīrēt, kaut kādu treili, vest, jūs ziniet, cik tas izmaksātu? Tas izmaksātu kopā vairāk. Un garantijas servis vēl negarantē, ka viņi arī tev taisīs, tev tāpat būs jāmaksā. Jo tu pateici, ka tu pats esi vainīgs. Tas izmaksās 3 reizes dārgāk nekā, ka tu pats sapratīsi, kas ir vaina, un var arī 50 reizes lētāk izmaksās, ja tu pats sapratīsi, kas ir noticis. Un šis raidījums ir par to, kā es to atklāju un kas notika sajūgu. Un pat izmantoju mākslīgo intelektu, kas man mūžīgi saka, jā, šim modelim ir tas un tas un tas, un ka šim modelim ir raksturīgi ātrumkārbas tur izspiedēja, kas tur gultnis vai kas, es nezinu, neesmu šī motorā ielīdis. Es vēl tikai par tiem motoriem mācos, vēl jau jaukšu kādreiz un visu darīšu, to es tikai mācos, tā kā nezinu visu to detaļu nosaukumu, bet, kas ir sajūgs un kā viņš izspiežās, to es saprotu. Un tā kā, un kas notika, un kā es to sataisīju galvenais. Redzat, te tāda balta, tāda lupata karājās.
jā, nu bija tas, ka palika tās, tā saucās latviski svira, ar kuru nospiežot sajūgs strādā. Te ir sajūga trosi. Es to sajūgu trosi parāvu ārā, te pat var regulēt ar tādu skrūvi reku. Te tāda atspere, viss tā smuki iet iekšā. Un te ir tāda svira, kas iet kā arbā. Kad es viņu spiežu, viņa iet uz augšu uz leju. Atlaiž iet uz augšu uz leju. Tur iekšā iet stienes, kas tur visu to, es nezinu, noteikti. Jo esmu mehāniķis, kādreiz strādājis uzņēmumos pa mehāniķu, un kaut kāda mehāniskā zināšana ir. Tagad strādā perfekti. Ļoti perfekti strādā sajūgs, tāpēc, ka es sataisīšu izbrēļus. Ideāli. Man bija tā, kā nospiež un atpakaļ neiet. Viņš tā kā ieķerās un viss. Un šitos ap pirkstu braucot spiedu atpakaļ un man slāpa nost un mēta un es dabūju tā ātrumā kaut kā kājām iestūmos, lai vismaz ap pirmo aizbraukt mājās. Baigi grūti bija. Mājās kaut kā tik. Šeit ir atspere, kas viņu spiež atpakaļ. Šeit ir tā kā, es nezinu šos motors, tos BTS tehnoloģiju rakstīts. Ļoti populāri motori, kas ir kopēti no Hondas motoru. Hondas motoru kopija, cik es lasīju. Ļoti labi motori. Nekāda vaina, ķīniešu motori, bet es nezinu. Nekāda problēma viņa nav bijusi vēl līdz šim jau nobraukti. Tūlīt būs 500 km nobraukt pa mežiem. Un plus vēl, tas nav braukt pa ceļu 500, bet pa bezceļiem 500. Tas ir tas pats, kas 1500 pa normālu asfaltu. Tā kā es braucu pa mežiem, pa bedrēm. Tā kā tas jau ir diezgan, turējis viņš ir. Neesmu baigi viņu tur. Ir, esmu viņu diezgan tad draselēs pa to mežu tā, ka, spolinājis un to pakaļ riteni te pa zāli te taisījis te. Jā, bet tā, apmēram. Un kas te bija? Šeit. Un sākšu ar to, ka vienmēr prasa kaut ko mākslīgam intelektam. Viņš reizēm pasaka kaut ko arī, viņš zina, es pasaku, kas tas, viņš pasaka, jā, šiem modeļiem tas ir normāli, tas ir tas. Mākslīgais intelekts, jā, tu nobildē bildi, viņš saka, jā. Viņš saka, jā, tas un tas. Viss ir un smalki par šo modeli, jā. Tas man patīk, jā, ka tā informācija ir. Bet viņš saka, ka tur sajūgām raksturīgā problēma, ka tur ķīlē iekšā tas izspiedē mehānisms, un tas esot šiem modeļiem raksturīgi, un tas sajūgs ir pizdā, un jāņem kārbanu, vāks nost, visu eļā, lai žālā, jātaisa remonts. Mēs jau te galvu saķēdām, labi pizdu. Es te mēģināju te pa sētu visā likt robā, stumt, kaut ko čakarēt. Aliņi te iedzēras, domāju, beigās saprat, labi. Es domāju, kas ir par problēmu? Es jāsāk domāt par galvu, kāpēc viņš neiet atpakaļ? Es iedomājos, varbūt ir mikroskaidrs, kas tā kaut kur iesablīvējušos, viņš tā grūtāk staigā kaut kas. Varbūt jānoņem vākšana, ka šaistīja to jaunu eļu. Es domāju, negribās to darīt. Nevajag pārsteigties, nevajag klausīt mākslīgos intelektus, vajag izvērtēt. Kas īsti ir? Vajag tā, 10 reizes padomāt. Neko nedarīt, neko nelaukt. Vajag izdomāt kārtīgi. Un man no sākuma bija doma, ka vainīgi ir trosa. Un es sapūtu trosi kā velosipēdam tur pie ričāka augšā. Un šeit sapūtu trosi, un viņa sāka mīkstāk staigāt. Es domāju, trose varbūt jāsēļo vienkārši bija, un tāpēc viņš nestaigā, tas sajūgs. Tas arī var būt. Trosīte nestaigā, te mazgāja kaut kas.
Jā, es izbraucu, it kā ok, atkal atkal tas pats. Viss atkal ātrumā nevar dabūt, atkal viss ir virsā. Vienkārši nav sajūga, sajūgsi nav vairs vienkārši viss. Kas par problēmu varētu būt? Labi, beigās sāk skatīties. Labi, te ir tāda atspere. Un šitas ričāks, ka viņu svira, vai kā viņu sauc, tā es redzu, ko atspere svira, kas spiež sajūgu, viņš iet uz augšu, uz leju. Kad es nospiežu sajūgu uz augšu, un kad atvērt, viņu uz leju vairs neiet. Aha, es ar pirkstu palīdzu. Varbūt tiešām tur iekšā kaut kas ir. Kā viņš neiet, viņš palicis tāds. Es domāju, viņš jau man kādu laiku tāds vēl bišķi bija, tā grūtā. Nav tā, kā tu nospied un tā roku tā smuki, tā klakšā apakaļ, bet viņš tā lēnām apakaļ. Kā izspieždās smuki, vai jūs, kas sajūgs, izspiežās ļoti labi. Bet, kad tu roku tu palaiž vaļā, viņš tā lēniņām tika atnāk, tā kā ķeroties. Tad kaut kas nav. Tad kaut kāda problēma ir, un tam baigi jāpievērš uzmanību. Un kā es to sapratu? Es beigās domāju tā, varbūt, kā mākslīgais intelekts saka, ka šiem ir problēma tur un tur iekšā kaut kādā tajā svirā, kaut kādā tur izspiedēja sajūga. Bet es domāju tā, varbūt nav taisnība tam mākslīgajam intelektam. Varbūt viņam tomēr nav taisnība, jo es esmu arī no tehniski kaut ko sajēdzu. Varbūt vienkārši ir problēma tā, ka šī atspere, šeit ir tāda atspere šai svirā. Varbūt viņi ir uztaisīti šiem modeļiem pa vāju, un ka viņi braucot ar laiku paliek pa vāju un viss. Tāpēc es izdomāju vienu baigi interesanto variantu. Man vajadzētu ar kaut ko viņu atsiet, ar tādu tā kā, atsperi, lai tas velk viņu atpakaļ, jo atcerot, šī atsperi ir pa vāju. Tagad ļoti smuki, un es izdomāju, kur dabūt atsperi. Atsperi mājas nebija. Braukt gribēju, ko tagad darīt? Viens variants būtu, negribās teikt, kaut ko atspērīgu sasiet kopā un savilkt. Šo negribās gan teikt, tas būtu pārāk, nedrīkst laikam YouTube'ā. Vai tu brauc un tev saplīst, un tad tu ieraugi kādu sievieti kaut kur ieceļ malā un palūdzu, jūs varētu atdot lūdzu savas zeķu bikses, man vajag, lai salabotu motociklu, ja viņas ir staipīgas, varētu sasiet. Viņi pateikt, tas ir stulps, iet prom, netikli, riebekli tāds. Jā, tas būtu sūdīgs variants, bet jā, ja sievietes saprastu, viņa arī nolaukt zeķbeksu. Es sasietu, viņas atsperīgas, atsietu šo te rāmi un aizbrauktu tālāk, pateiktu paldies. Un nopirkt viņa, iedot naudiņu, lai nopirkt viņa saldējumu. Bet pat cik es biju mājās, un mums tāds zeķbiks nav, es nevalkāju, un tieši nevar neko atrast. Meklēju pa visām kastēm, kas būtu tāds, ko varētu, un nav tieši, nevar atrast tieši tajā mirklī neko. Tad es pagaidu. Man bija kādreiz problēma ar kāju, es tādu elastīgo saiti sēju. Es paņemtu elastīgo saiti, nogriezu gabalu divās kārtās un atsēju. Un saprotiet, es saremontēju motociklu ar medicīnisko elastīgo saiti. Protams, tas ir uz laiku, jā. Tas uz laiku. Pagaidu variants, lai es uztaisītu normālu atsperīti, te nopirkt veiklā, piemērot atsperi, uzlikt, lai viņš būtu tā kā, normāli. Jo stulbi jau izskatās. Bet ja jūs zināt, cik tas sajūgs tagad labi strādā, man liekas, ka viņš strādā labāk nekā, ka es nopirku jaunu un braukāju. Man liekas, tas sajūgs strādā vispār teicami.
viņš atpakaļ pilnīgi tā smuki noklakšķ, izspiežās, wow, tik labi strādās sajūgs. Iedomājies, tu sajūgu vari saremontēt, ja tev ir, nezinu, kaut kas atsperīgs. Bet ja mežā tev gadās un nav nekā, es nezinu, ko tur izmantot. Varbūt tur izmantot kaut kāds kurpju augšņors, kas ir elastīgi. Nu, vienalga, kaut kāds risinājums rodās, ja tu brauc ceļojumā un vienalga, izmantot kaut ko, veikalā nopirkt kondonus, 3 sasiet kopā, atsiet, 100 km toču nobraukt, varbūt 200 sajūgs strādāt, jo var izdomāt, jebko, tādās situācijās nevis taisīt dārgus remontus. Varbūt šiem modeļiem ir tiešām tā problēma tajā atsperītē tikai, nevis kā, jo cilvēks ir stulbs, viņam pasaka, ka kārbi beigt, viņš jau caurā visu maina, un ir tas pats. Bet šī atsperi varbūt ir doma, viņi vajag stiprāk, es nezinu. Un kāpēc tad tagad tik forši strādā, ka es uztaisīju? Un es nobraucu tagad labus gabalus, kas attaisīja diezgan smuks. YouTube'ā bija, kad meža mocis 6, ja? Ar šito jau nobraucu sajūgu, un tajā video var redzēt, sajūgs strādā perfekti. Arī tagad sajūgs strādā perfekti. Protams, man jātiek uz kaut kādu veikalu, lai nopirktu atsperi, normālu atsperi un uzliktu. Lai ir tas atpakaļ tas gājiens tāds stingrāks. Tas ir labi. Jo galvenais, ja viņi ir nospiesti, atpakaļ, lai viņš iet stingrāk, lai viņš viņu un sapūt bišķi, ka VD 40 taču noslauc ielupatiņu, pa cik ir daudzreiz arī mazgāts un bišķi. Jā, varbūt. Un citi, nē. Pirmā doma bija tiešām, pišķets ir kaut kas, nobira beidzot, nobira, kaut kas nobira. Pišķets būs tagad remonts, nebraukšu, tagad pusvasar nobrauc, tagad pusi. Jā, uz garantijas servisu, jā. Jauns motors maksā lētāk nekā vest uz garantijas servisu. Kur ir prāts? Es nezinu. Man liekas, garantijas servisu vispār neko nedara. Viņi tur čakarē cilvēks. Kaut ko tur... ļoti sliktas atsauksmes. Man liekas, es garantijas servisiem vispār neuzticos. Nekad neesmu uzticējies. Nekad neko neesmu nesis uz garantijas servisiem, jo tur, man liekas, liktīgi čakarē. Tur visādi alkoholiķi sēžu, viņi tur kaut ko tur bakstās un tur dzer, un beigās tev nekas tur nav, un man liekas, tas ir tāds, es nezinu, garantijas servis, es nezinu. Neviens tev neko tur nedarīs, pateiks, tu pats esi vainīgs, salauzis kārbu, kā? Neviens taču tev nemainīs, ne jaunu, neko neliks. Tā tas vienmēr ir bijis un būs. Ja tu esi tik naivs un uzticies, ka viņi tev tur, licies mierā. Tā kā jā, pieredze rodās. Protams, kādreiz šis motors tiks nobraukts, es kādreiz izjaukšu un sapratīšu to tehniku. Gribās ielikt lielāku motoru, bet es sāku domāt tagad, ja tas lielākais motors būs, un tie apgriezieni viņam būs tādi paši, tad sanāk, ka viņam vajag kārbis, tam lielākam motoram ir jābūt citai kārbai, jo uz tādu ātrumu nevar būt 6000 apgriezienu vai 7. Viņi nevar uzlikt lielāku cilindru uz to pašu kārbu, jo tad sanāk, kad apgriezieni būs lieli un
Bet viņš jau ātrāk neies, jo tad jau jābūt citai kārbai. Ātruma kārbai jābūt pilnīgi citai. Kā, es nedomāju, ka tam vispār kaut kāda jēga, jo viņš tāpatās tas motors iet ar lielu rezervi un jaudīgi. Te ir, izpūtēji šitais te, kā viņš sauc šito? Atcerēšos, aizmirsu sitienu. Izpūtēji, tad tāds vaco kaut kāds iet iekšā. Degvielas iesmidzināšanas sistēma. Jā, elektronika daudz ir. Degvielas iesmidze. 50 kubi. Salīdzinot ar kaut kādu Krievu 50, to tu nevar salīdzināt. Šitas 50 iet lokā vienkārši. Ar maz gāzi. Ja Krievu mopēdām Deltai bija 55 kg. To var arī Googlē paskatīties, cik Deltā svēra pašmas 55 kg. Tievs, maza riteņtiņa, tievu dakšiņu puikiņiem. Un viņš tāpat, varbūt viņš to 50 gāja, varbūt arī vairāk, es nezinu, jo viņš bija viegls. Un uzkāp kāds resnāks vecis, arī gāju lēnāk uzreiz. Tā ir. Bet šitam man ir svars diezgan. Es, ka uzkāpu, viņam priekšceļās gaisā. Viņš iet kā lops. Viņš pa mežu iet nenormāli. Aizbrauc uz veikalu, atbrauc ideāli. Brauc uz veikalu šodien. Motociklisti sveicinās. Tā. Viņiem kaut kā tā parāda. Mēs tā arī sveicinās motociklisti. Viņiem vienalga, ko tu brauc ar mopēdu, moci vai mazāk moci vai čoperu. Viņi visi savā starpā sveicinās. Jo tur nešķiro. Viņi nešķiro. Visi, kas brauc, viņi cien viens otru. Sēdeklas nomuļļais. Droši vien ar kājam. Sēdeklis gan ir labs un plats, vai šīs man patīk. Diezgan plats un ērts ļoti. Kad uzsēdies uz tādu platu riktīgi foršu. Kādreiz man bija mocis tas Voslots 3. Uz to arī bija forši ar viņu draugu, bet uz šo komforts lielāks. Ar šo ir, pilnīgi cita sajūta, pilnīgi cita. Viss ir tāds, Man patīk, ka es braucu, man rokas ir nevis šitā, bet man ir normāli šitā. Un man spoguļi ir tādi, ka es redzu visu ceļu aizmugurē. Es redzu šī spogulī visu ceļu. Arī to pusi es redzu. Ja man būtu šis spogulis, es pat redzētu arī to pusi. Bet abos es redzu, ka mašīna tuvojas, es redzu, ka viņam iet man garām. Es pabraucu bišķi maliņā, lai viņa aiziet garām. Un ļoti labi tie spoguļi, jā. Spoguļus negrib mainīt. Nobraukts ir. Tūlīt būs 500 km. 500 km. Galīgi jauns. Jā. Uz šito arī riktīgi forši lec. Man liekas. Uz šo vienmēr. Kādreiz uz to starteri kaut kas viņam tā kā negribas. Jāizslēdz aizdedz un tad benzīna sūkums. Benzīna sūkums. Un tagad ļoti ideāli. Viņš iet no pulkstenītes. Atgrieziet ar augstāk laukus, nevis nokrīstas.
labi strādā motors. Nevar otrs pasažieris kāpt virsū, vai arī braukt ratā raut. Nē, šito nevajag, tāds muļķības nevajag darīt. Ratā šito neraut nevar. Kaut vai reizēm man arī bijis, ka netīšām priekš višķi, ka paceļās. Viņam elektronika nostrādā. Ja ir kājiņi, ieliks ātrumā, viņš noslāps. Un tas ir baigi labi. Lai tu neaizbraukt un aizmirsis kājiņu, kas stāv, lai viņi neķertos gar asfaltā, apmalkā, neaizķertos. Tā ir ļoti laba elektroniska sistēma, ka, ja tev kājiņi stāv un tu aizmirsi viņu atlaist, un ieliec ātrumā, noslāpst, tikko šitā bija. Tāpēc tas ir ļoti labi tā elektronika, kad mazums, tu aizmirsti to kājiņu, viņi tev ķersies ar asfaltu, dzirkstelsies, un aizķersies mazums kaut kur uz sakni un būs lidos. Tāpēc, jā, tas ir labi jauniem očiem, ka izdomāts, ja tev stāv uz kājiņu nolikts, un tu ieliec ātrumā, viņš noslāpst. Viņš neīs. Tā kā ir nolaidā. Sajūgs labi strādā tagad. Ļoti labi sajūgs. Ļoti labi strādā sajūgs. Kad ir neitrālajā, tad var kāju nolaist. Tad neslāpst nost. Tad tikko ieliks robā, mocs viss atslēgst. Tas ir baigi forši. Jā. Bremžu pedāli satāk līdzīgi forši. Bremžu gaismas smuks strādā. Tā tūlīt parādīšu, kā aizmuguri izskatās. Tā, te man alēni mazie. Viss notiek privāti īpašumā. Tā kā pofik. Privāti īpašumā es jau braukāties. Viss arī privāti īpašumā. Nevienam nav nekā darīšana. Daru, ko vēlos. Tā, tikai to es nesabrauktu savas stūras. Pakajās gaismas jāparāda.
saka, neies jau ausī, bet, nu, jā. Nav ko man te bojāt. Jā. Jā. Var pateikt, jā, nu sāk taisīt visu ķēdi jāsprieko. Riepu gaisa spiediens jākontrolēs, tur pielikt pa kompresoru, pārbaudīt, tas tehniskās grāmatiņas jābūt spiedienam. Liekas, ka bišķi pa daudz bija, nolaid bišķi mazāk. Priekšā ietver bišķi mazāk. Arī tāpatās ir ok, un jo ir sajūta, ka tu brauc pa grandu, jo vairāk mētās, viņš, nu, liekas, ka pat uz ziemā vajag vispār maz, ka priekšā riepai tādu pamīkstu. Labāk saķeru nemētās. Vispār to priekšā riepu, man liekas, gribētu tādu pumpaino noteikti. Kas izmērs, es nezinu, aizmugurē bija 16 šitā ir. Pa priekšējā 17, man liekas. Tā ir 16. Šitā ir 18. Priekšā pat 18 tā riepa. Tur 16, tur 18. Izmērts olīgā. Jā, tā jau neko. Jā, man rāda displejā vai ātrumā ir vai nav. Man rāda, kurā ātrumā ir 1, 2, 3, 4, man viss rāda, kurā ātrumā. Daudziem mačiem pat nav, kad ātrumā ir. Nerāda. Viņam reizē bija tā, nezinu, kāpēc. Viņš kaut kā ir tā kā. Un tad šitā ir citreiz ir, kā viņš ar to starteri kaut kā neņem. Paņem uz to kurvo, jā? Uzreiz aiziet. Ideāli. Tā. Jā, ko vairāk var pastāstīt. Viss jau smuki ir. Foršākais tas, ka var braukt. Var braukt un nav problēma. Bija problēma ar to sajūgu, jā. Bet ātri atrisinē. Nezinu, kaut kā vienkārši sapratu, kas pa vainu un atrisinē. Jā. Amīši bija uz zemāko. Un pats pacēla augšā atskrūvēju. Paskatījos YouTube'ā, kā pacelt amortizātors, tad jāatbrauc skrūvgriezis, kaut kā jāpaceļ, jāpagriež šī svira. Bišķi pakaļ pacēla gaisā.
bet līdz ar to bišķi palika cietāks. Tā kā. Un, kad bija zemāk, tad viņš tā kā vairāk peldēja kā beigās, tagad bišķi tā kā cietāks. Bet, nu jā, man tā kā vairāk labāk patīk, ka bišķi aizmugura augšā ir. Bišķi bija tā kā zemāks. Nezinu cik, nedaudz, bet bija. Tā kā jā, šī modelim nekas nav baigi dārgs, amortizātori komplekti klāti, riepas atibano kosmos. Motors arī nav nekāds kosmos, galīgi jaunu motoru var nopirkt, arī nekas tur nav vispār. Motors nemaksā tur baigo kosmos, tāpēc viņš ir tāds, kas ir pieejams ikvienam. Bet Latvijā ir tāds debīlisms, ka latvieši ir tādi, es nezinu, visādi vai nu stulbi vai iedomīgi latvieši tieši. Zviedri, vācieši tādi nav. Nekur ārzemēs, cik es esmu strādājis, cilvēki visi normāli, tādi forši. Latvieši ir dīvaini. Viņi saka, kāpēc tu nebrauc ar mašīnu? Te ir kaut kāds uzskats, ka visiem jābrauc ar automašīnām. Ārzemēs tā nav. Tur staigā, Zviedrijā staigā ar kājām. Viņi mašīnām nebrauc, ļoti reti. Viņi vairāk izvēlas iet ar kājām, jo tas tev, sporta pēc iet ar kājām. Daudz gabals uz veikalu iet ar kājām. Nīderlandē kājām nestaigā. Tu skatās uz tevi tā kā dīvaini, no kāpēc tu ar kājām ej? Katrā valstī tik dīvaini cilvēki, kur es esmu bijis, visur kaut kas pilnīgi otrādi. Un Latvijai tā, ja tu nebrauc ar mašīnu, tad tu neesi normāls. Bet es uzskatu, ka autovadītāji ir debīli. Es saku, viņus neuzskatu par normāliem. Vien otru jā, bet man atkal viņi nepatīk. Es uzskatu, ka jābūt tā, ka ar ko tu vēlies, ar to tu brauc. Bet latvieši ir tādi nīdēji un tādi kaut ko pateikt, grib tādu, kaut ko riebīgu pateikt, nesmuku. Tie, kas brauc ar mašīnām, viņi ļoti necieš, viņi kaut ko sliktu pateiks par mani, par to, kas brauc ar velosipēdistu. Viņi gribētu notriekt mani. Viņi tādi ir. Tie, kas brauc ar mašīnām, tā kā Indijā, jo tu esi lielāks, jo tev ir taisnība. Šeit ir, diemžēl, tādi kā Indijā tie likumi. Bet Vācijā, Zviedrijā un kaut kur citur ārzemēs, tur tā nav. Vienīgais Nīderlandē, jā, tur bija tā, jā, ka te ar kājām, tur neviens ar kājām nestaigā, te ar kājām, tev skās kā uz debīlu. Kāpēc tu ej ar kājām? Kas tev nav? Jā, tur ar tā bišķi jocīgi. Tā kā jā, tas viss ir normāli, ka cilvēki ir jocīgi un debīli un varbūt ne, viņiem ir savu taisnību, man ir savu taisnību. Laikam tas arī ir normāli, ka tā ir. Bet tam nevajag pievērst uzmanību. Dari, ko tev sirds kāro, dari, ko tu gribi. Tu gribi dzert to, dzerāli. Gribi braukt ar moci, mopēdu vai divriteni, brauc. Un tev ir nospļauties, ko citi domā, jo tā nav tava darīšana. Tu bauda dzīvi pats, kā tu vēlies, un aizmirst par to visu vienkārši. Tas nav jāņem tas viss pa pilnu. Mēs tāpatās drīz visi nomirsim, daudz vairs nav palicis. Dzīvi jābauda. Ir jādara tas, ko tu gribi darīt. Un viss. Es dzerālu, jo man garšo. Un ka pāriem kaut kas tur nepatīk vai negaršo, pilnīgi nospļauties. Tā kā nevajag būt nelaimīgiem, esiet laimīgi, dariet to, kas sirds kāro. Un nevajag baidīties darīt, un nevajag baidīties no citiem. Daudzi ļoti baidās, ko visi teiks, ko par jums teiks.
Es varu pateikt vienu. Tie, kas tur jums kaut ko saka, vienkārši novelk savus pantalons un parāda plikt dīrs un parāda, šito redz. Tas cilvēks vairs ar jums nekad nerunās, un jums būs svēts miers. Tas jau ir tas svētais miers. Atbrīvoties no tiem visiem neliešiem, kas jūs tur grauž. Baudiet dzīvi. Un tas ir vislabākais, ko var darīt, jo mums jau tā tas mūžs ir tik īss. Darām, ko gribam. Staigājam piemīstās biksēs vai piedzērušies. Pofīgi. Kādam darīšana. Darām, ko vēlamies. Un jo mazāk domāsim, ko citi domā, jo labāk un kvalitatīvāk dzīvos. Tā kā video jābeidz. Un es gribētu vēl kaut ko pateikt, bet tas ir tāpēc, ka es lielāko daļu cilvēku uzskatu pa galīgi. Viņi uzskata sev pa izglītotiem cilvēkiem, bet es viņus uzskatu pa galīgi debīliem. Un arī man ir taisnība, un arī viņiem ir taisnība, ka viņi uzskata mani pa tādu. Kā tam ir sava taisnība. Un es nebāžu degunu jūsu dzīvē, jūs nebāžat degunu manā dzīvē. Sapratāt, ja bio maķerārā?